Sveiki, Ilze un labvakar, skatītāji! Sāksim šovakar ar jautājumiem, kas saistīti ar COVID-19. Es tiešām gribēju tev zvanīt. Klausies, nu, ir tas testā pozitīvi. Izslimot, pavisam vieglā formā, pat īsti nenojaušot. Tāpēc ir jautājums, piemēram, šādi. Un vēl, Roberts, tev 2 nedēļas ir jāpavada mājās. Saproti, ka tu nedrīkst nekur iet. Tas ir ļoti nopietni. Ārsta pamatojums par testa nepieciešamību un nosūtījums tā veikšanai. Bet vairāk par šo situāciju skaidro Nacionālais veselības dienests. Ja cilvēkam tas parādās saaukstēšanās simptomi, jeb klāpšas cilvēkas, kas pirmais tomēr ir šis zvans savam ģimenes ārstam, Un vēl, Robert, tu 2 nedēļas ir jāpavada mājās, un nedrīkst nekur iet, viss ir ļoti nopietni. Un izdar tā sapulce, ko es tev pagājušā reizē izdarīju. Tu galvenais neuztraucies, bet pirmais ir pēdējais, viss būs labi, viss būs labi. Stingra mājas karantīna 2 nedēļu garumā, ģimenes ārsta uzraudzībā. Mājas karantīna 2 nedēļu garumā. Kā nedēļa sākās, tā arī noslēdzās. Pirmdien bija paziņojums par pirmo koronavīrusa infekcijas gadījumu. Halo, Kristīna, tu vari lūdzu man izskaidrot, kas tās pa tabletēm, pa ko tu man pagājušā izrakstīji? Zilajā buņģā sarkanas tabletes. Robert, nomēnē, tik tās, kas ir noticis? Pagaidi, vienkārši izskaidro, kas tās pa tabletēm, ko tu man pagājušā izrakstīji. Kas noticis? Es nevaru nomierināties, es nevaru paskaidrot, kas notiek. Es pats nesaprotu, kas notiek, tu saproti? Ārā stāv policija. Es dzirdu kaut kādas balces, televizors slēdzas pats, un tagad es vispār pamanīju kaut tādu, ko es vispār nevaru izskaidrot, kas nav vispār prātam aptverams. Tu vienkārši man pasaki, kas tās pa tabletēm. Es vienkārši domāju, ka tas ir to tablešu dēļ. Es nekad nevarēju izskaidrot no tās. Es rāk dienām nekad.